mēs šo dievkalpojumu sāksim ar svētīgiem apsolījumiem. Ar svētīgiem apsolījumiem. Jo Kristus ir manī. Pasakiet, Kristus ir manī. Kristus ir manī. Sakiet, es esmu viņā. Es esmu Kristu. Jūs saprotat, ar to, ko jūs sasniedzat, jūs neizglābsieties. Neizglābsieties. Bet jūs izglābsieties caur to, ko Jēzus sasniedz. Saprotat? Caur to, ko tu esi sasniedz, nekad tu neizglābsies. Nemeklē savu pareizību un savu taisnību. Ja jūs to darīsiet, jūs kritīsiet un nevarēsiet saņemt ticībā Dieva taisnību. Nevarēsiet saņemt ticībā Dieva taisnību un Dieva pareizību. Pareizi? Nevarēsiet saņemt Dieva taisnību pareizību. Jo tieši Jēzus asins jūs mazgā. Un tieši Jēzus asins jūs glābi. Jēzus asins. Ne jūsu panākumi, ne jūsu panākumu sasniegumi, bet viņa, Jēzus, tā izpirkšana jūs glābi. Viņš samaksāja par jums dārgu cenu. Jēzus. Ziniet, ka jūs varat skriet un censties. Bez Jēzus neko jūs nesasniegsiet. Saprot? Bez Jēzus. Bez Jēzus. Jūs savu pareizi nemeklējiet. Meklējiet Dievu taisnību, Dievu pareizību. Skatieties Bībelē, kas te ir rakstīts. Nemeklē savu taisnību. Tu ar savu taisnību, vai ne, Igor? Nekur netiks ar savu taisnību, ar savu paštaisnību. O, es tur zinu, es neko tu nezinu, ot, kur tu zini, viss šeit ir rakstīt. Bībelē visi, pareizi visi. Es un šodien gribu pateikt kaut ko ļoti svarīgu. Saprotiet, kad mēs sākam lūgties, kad mēs sākam lūgšanas, ikdienas lūgšanas, mēs sākam miesīgi lūgties. Jūs zināt, ka mēs... Kad sākam lūgties, mēs sākam miesīgi lūgties. Bet miesa nevar lūgties. Ziniet? Ziniet, ka miesa nevar lūgties. Ka miesa nevar lūgties. Miesa vienīgi izsaka vārdus. Ziniet, ka ar miesīgu lūgšanu tu neko nedabūs no Dieva. Tie vienkārši vārdi, tukši vārdi. Miesa runā, zin kā miesa runā? Akungs, svētī mani, pasargā mani, piedod mani. Akungs, piedod manus grēkus, svētī manu mammu, manu tēti, zin, izglāb manus bērnus, palīdzi man ar naudu. Tie ir atslēgu vārdi mūsu lūkšanas dzīvē. Pareizi? Tie ir tādi ikdienišu vārdi, ko mēs runājam. Bet tie var būt miesīgi, vienkārši miesīgi vārdi, ko tu izsaki. Ne? Tie vārdi viss vēl tā tukša skaņa vienkārši. Es viss pateicu, kā mums sākās lūkšana bieži vien pareizi. Tā ir, ka sākās mums tā lūkšana. Bet saprot, neviens šajā lomā nelūdzas, šajā sfērā. Jo šo lūkšanas veidu sauc par ārējo pagalmu. Tas ir ārējais pagalms, tas ir ārējais. Un kā mēs varētu salīdzināt, tādu līdzībā parādīt. Ārējais pagalms, tu būs ārējais pagalms. Kristiāns būs ārējais pagalms. Viņš būs ārējais pagalms. Un kancele, tas būs, tā būs svēta vieta. Viņš būs ārējais pagalms, atcerieties. Viņš, nu, šī būs svēta vieta, kancele, un aiga būs, pieņemsim aiga, nu, vai dacīt. Nu labi, lai netraucēsim vajag. Dacīte. Dacīte būs vissvētākā vieta. Vissvētākā vieta. Šī būs svēta vieta kanca. Tas būs ārējais pagalms. Un tā būs vissvētākā vieta. No šeienes, no kanceles, līdz dacītei būs vissvētākā vieta. Vissvētākā vieta. Un kad mēs sākam lūgties, vai tur, kur Kristiāns sēž, ārējā pagalmā mēs sākam lūgties. Klausieties uzmanīgi, ko es pateikšu.
Vienkārši sākumā sakiet, es esmu gars. Es esmu gars. Pasakiet, es esmu gars. Un sakiet vēlreiz, man ir dvēseli un es dzīvoju miesā. Ķermenī. Tu dzīvo ķermenī korpusē. Tu esi gars. Tev ir dvēsele un tu dzīvo miesā. Korpusā, šitā korpusā. Tu esi gars. Mēs esam garīgi cilvēki, garīgas būtnes. Dievs mums redzīs pēc savu tēlu un pēc savas līdzības. Pareiz Bībeles saka, viņš ir gars, Dievs ir gars un mēs esam gars. Es īstais es, saprotat? Īstais es. Neesmu es ne sieviete, ne vīrietis. Jūs to saprotat? Ka īstais tas garīgais cilvēks, tu neesi, gars jau nav ne sieviete, ne vīrietis, saprot? Īstais, tu īstais neesi, ne sieviete, ne vīrietis. Gars nav ne sieviete, ne vīrietis. Un gars savienojas ar to kungu. Ne? Ar to kungu. Tu esi gars un tu savienojas ar to kungu. Pirmā korintiešu vēstulē ir teikts, ka kristieši ir viens gars ar to kungu. Tie, kas pieņem Jēzu, kas nožēlo grēks, piedzimt no augšanas, pieņem Jēzu, viņi ir viens gars ar to kungu. Tu esi viens gars ar to kungu. Es pat izlasīju Bībelē tas rakstīts. 1. Korintieši 6.17. Bet kas turas pie tā kunga, ir viens gars ar viņu. Rakstīts tā. Kas turas pie tā kunga, tas ir viens gars ar viņu. Gars nesvaida jūsu cilvēcīgumu. Jūsu cilvēcīgu nesvaida. Viņš svaida jūs kā kristieti. Ziniet, ka neticīgi cilvēki gars nesvaida. Nesvaida. Ziniet, ka neticīgi cilvēki lūkšanas Dievs neklausās. Viņš klausās kristīgas cilvēki, kristiešu lūkšanas uzklaus. Jo jūsu cilvēcīgums tas ir tukšums. Cilvēcīgumā nav nekāds spēks. Bet jūsu kristietībā ir garīgs spēks. Un tad, kad jūs pieņemat Jēzu, nožēlot grēkus, jūs pieņemat no augšanu, un tad jums ir garīgs spēks. Kamēr jūs vēl neesat piedzimuši no augšanas, jūs lūkšanas ir, kas turas pie tā kunga, tas ir viens gars ar to kungu. Jo Sātans neatzīst jūsu cilvēcību. Viņš nepievērš tam uzmanību. Saprotiet, ka Sātans īstenībā neticīt cilvēku var iznīcināt vienā minūtē. Viņš paņem vienkārši iznīcināt. Viņu nogalināt var, nokaut viņu. Viņš atzīst kristietības spēku. Sātans atzīst kristietības spēku. Jūs varat pateikt, jebko Jēzus vārdā miesā. Saprot, ja jūs miesā pasaki Jēzus vārdā, tam nav spēks. Ja tu miesī to pasaki, saprot, ja tu bez Jēzus to pasaki, bez piedzimšanas nav miesī to pasaki, tam vārdiem nav spēks. Ticiet tam, ka tam vārdiem nav spēks. Bībele to saka. Parizēji. Jā. Bet ja jūs teiksiet garā, garā, tas būs spēks. Garā. Hau. Garā, kad pasaka, garā. Es pastāstīšu, kā tas ir. Garā, kad tu to pateiksi. Tas būs savienojis ar to kungu, un tad būs spēks tiem vārdiem. Spēks. Saprotat, ko es gribēju pateikt? Un saprotat, ka pasaulē, ka dēmoni traucē. Dēmoni traucē tanī vietā, ka tu esi tur, kur kristiāns sēž, lūkšanas sākumā. Neesat pamanījuši, ka jūs sākat lūgt, dēmoni jums uzbruk, atakujat, traucē jums lūgties, traucē viņu sākumā. Viņi traucē, kad jūs iesākat lūgties, viņi traucē. Tev sākas nogurums, miegs, visādas, nu, visu viņu dar, lai tu nelūgtos. Pareizi, tā ir miesīga lūgšana, kamēr tu nevar iesākt lūgt, tev visu laiku viņi traucē. Viņi saka, atliec, nelūg, viņi visu laiku grib, lai tu pārstāji lūgt, viņi traucē, dēmoni traucē. Tā kā tu esi tenī lūkšanas sākumā, dēmoni traucē. Un tu cīnies ar viņiem. Pareizi, ka cīnies. Ne, jūs necīnaties ar ļauniem gariem, ar dēmoniem, ka jūs sākat lūkties. Cīnamies. Ir pretestība, pareizi, lūkšanām pretestība. Un visai to sāka. Visai to sāka ar pretestību. Kad mēs sākam miesā, mums jāieiet gara valstībā. Mēs sākam miesā, bet mums jāieiet gara valstībā. Un es jums parādīšu, kā tas ir. Dievs sāk garā un pāriet miesā.
Pirmais, ko izdarīja Mozus, bija uzcēla, ko viņš uzcēla? Derības šķirstu, atceries? Mozus uzcēla derības šķirstu. Šķirsts bija pirmais, ko uzcēla Mozus. Tāpēc, ka Dievs darbojas no iekšienes, nevis otrādi. Ar to esi ārienē sākumā. Ar Dievs darbojas no iekšienes. Kad ar tavu iekšienu lūkšana nav ārēja lūkšana. Ārišķīgi, tā kā parizēja, zina, ārišķīgā lūkšana nav. Bet lai te būtu no iekšienes, no sirds tā lūkšana, lai iet ārā. Bet kad tu iesāk lūk, tu no sākuma lūdz miesīgi ārišķīgi lūdz, saprot, sākumā. Un cilvēks, ka lūdzas, viņš nezina. Bet ja viņš ilgāk, viņš nezina, bet ja viņš ilgāk būs uz ceļiem, ilgāk lūksies, viņš pamazām sāks tuvoties tai svētai vietai, pamazām. Viņš virzīsies uz priekšu pamazām. Un šeit ir svēta vieta, un tur ir vissvētākā vieta. Viņš atrodas tagad tenīs sākumā lūkšanā. Viņš tagad lūdz, viņam ir miesīgi problēmas, viņam sādans uzbruk, viņi traucē viņam. A, viņš tuvojas, bet viņš lūdzās, viņš cenās. Viņš lūdzas, viņš stundu var pat lūkties, kamēr viņš nonāk tenīs svētajā vietā, saprot? Var stundu cīnīties, citreiz ātrāk. Kā tev traucē? Kā tev traucēkļi ir, zini? Jūs teiksiet, kāpēc tā? Vajag izlausties līdz šitai kancelē, līdz svētai vietai, vajag izlausties. Jo bieži vien mēs lūdzamies nevērīgi, mums lūkšana nevērīgi. Kaut kur domas klejo apkārt, kaut ko lūkšanas laikā domāju par citām lietām. Pareizi nav tā? Pēkšņi jūs vēl ir sātans visādas piespēlē, visādas citas lietas, un tu nevar baudīt Dievu tūmu. Cilvēks rūsē, viņam nepietiek eļļa, nepietiek brīvība, un cilvēks atkārto vienu un to pašu. Dievs atbrīvo. Un viņam grūtības prātā, tas viss ir prātā, rodas grūtības prātā viņam. Grūtības pretojas dvēselē, jo jūsu miesa pretojas. Ir tā, ka miesa pretojas. Vai vienmēr ir baigi forši iecaizīs, jā, ir slāle visu reiz, lec pa gaisu. Nav, ir pretojas reiz. Vai jums nepretojas? Man vienmēr pretojas, es nezinu. Es laikam ir citāds cilvēki. Man balss pretojas. Es sāku bieži vien žāvāties, man miegs obligāti vienmēr, kad es gribu lūgties, man nāk miegs. Aigi, jau zinu, Aigi arī miegs sāk nākt, kad es sāku lūgties. Visādas lietas piezogas klāt. Un ar tām jācīnās. Un nogurs, pats ir reizēm, tu lūdzies un nogurs, saprot? Es saprotu, ka tad, kad mēs miesīgi lūdzamies, mēs cīnāmies ar ēles dēmoniem. Ar ēles dēmoniem. Jo cilvēku apsūdz, viņš jau ir miesā, viņa apsūdz sātans. Apsūdz. Viņš ir klāt, apsūdzētais ir klāt. Tev tur tas, zin kā apsūdzētais. Apsūdzētais ir klāt. Tu pat nespēji noticēt, ka Dievs tev viss piedos. Tu esi kaut kāds grēcinieks, cits zini visu laiku. Tev visu laiku ir kaut kāda pārkāpuma, tev vainas apziņa, tev visu pa visu ko problēmas. Tas ir ārējais pagalms, tā ir tā miesa, saproti? Sākums ir miesa. Bet, jo tu ilgāk lūdzies, tu tuvāk nokļūsi šiem mērķim, saproti? Tu ilgāk lūdzies. Un es esmu tuvāk, nu, kurš saprot, ko es gribēju pateikt? Saprotiet kaut kā? Vai tas tikai man tā ir? Jums arī tā ir kādam? Vai jums uzreiz visi aleluja, lec pa gaisu ir jau Dieva tūms, jā, tā ir mūsu uzreiz. Vai jācīnās? Tā jau izrādīšanās tas klausās. Un tā. Jā. Un ziniet, ka šajā sākuma stadijā, bieži vien, sākās cilvēks piedzīvo badu, slāpes, nogurumu, es sāku gribēties pēkšņi. Gribu lūgt un sāku es gribēties, gribas uz ledskapu aiziet, tur paskaties, kas ledskapi, gribas padzerties, ziniet, kas. Nogurums sākās pēkšņi ļoti liels, nogurums, bet jāturas mums pretī, jo mums ir nepieciešams uzvarēt to miesu, miesa ir. Tu zini, ko Bībala saka, kas ir miesa? Un pieņemsim, ka kristiāns ir pabijis veselu stundu. Viņš tā cīnās, viņš ir noguris,
Un viņš nolēmis aiziet uz virtuvi, uzēst desmaizīt. Viņš cīnās, cīnās, viņam vairs nav spēks. Viņš, jums nav tā bijis, jāaiziet uz virtuvi, jāuzēt desmaizīt. Nu, kaut kas jāuzēt, jāuzēt bišķi. Nu, pēc tam nāks atpakaļ, turpināsim cīni. Un jūs domājat, ka jūs apsēdīsiet to desmaizīt, ka tā desmaizīt jums palīdzēs noturēties ilgāk un būt tuvāk pie Dieva. Bet nezināt, ka tā desmaizīt sabojās viss jums. Iznīcinās visu to laiku ar Dievu. Tu atnāks atpakaļ un būs jāsāk čalīt visu no sākuma. Apēdīs to desmaizīt, atnāks atpakaļ un sāksies tavu miesīgā lūkšana visu no sākuma. Vat tā. Viss ir no jauna jāsāktā. Tāpēc, ka tu nebija cītīgs, tu nebija cītīgs, tu nebija dedzīgs līdz galam. Tu padevies miesai, miesa tev. Viņi negrib ēst, viņi grib dzert pēkšņi, viņi grib tur paskatīties pa lokos, sētnieks tur dara, zina, tur, kā viņš tur slauka ielas, kā visādas, nav tā, jums nav tā, ka visādas lietas, sāk atcerēties visādas lietas, sāk domāt. Un ko Jēzus teica, un es gribēju pateikt, un Kristians nodzis, viņš aizgāja pēc sviestmaizīt, viņš nodzis. Ko Jēzus teica? Neatciestiet, viņš teica, neatciestiet. Tas ir rakstīts Lūkas 18.1. Jēzus teica, viņš tiem stāstīja līdzību par to, ka tiem aizvien būs lūgt Dievu un nebūs pagūrt. Jēzus teica, jūs lūdziet Dievu nepagūrstiet. Ziniet, ka tu lūdz Dievu nepagūrsti. Nepadodies. Jēzus teica, jums būs lūgt un nepagūrt. Neko Bībelē rakstīts, jums nebūs nodzist. Lai tu nesāk atkal visu no jauna. Kā tu nodzisīs, sāks atkal visu no jauna. Iedomājies, lai aizēja apēd viens viesmaizīt un sāc atkal vesels stundu tur ņemties. Nu, ne jau vienmēr stundi, var ātrāk nonākt svētajā vietā. Nedomāju, ka katreiz stundi, bet var arī par divas stundas cīnīties. Ir, kas cīnās pat 8 stundas ar savu visām lietām. Es esmu dzirdējis, man tā nav bijis tik ilgi cīnīties, bet ir tā. Un bieži vien cilvēks sarūktinājās un vispār pamest lūkšanu, zini? Nav jums bijis tā, ka sarūktinājās kaut kādā dienā grūtums, lūdz, šodien nelūks tomēr. Apēc viesmaizīt un viss, šodien lūkšanas beidzās. Sarūktinājās un iet projām. Bet kristiāns būs cītīgs, pareizi? Cītīgs, dedzīgs, un viņš izlauzīsies līdz mērķim, līdz svētajai vietai. Viņš lauzīsies, kamēr viņš nonāks svētajā vietā. Viņš sasniegs šo mērķi. Ziniet, ka tavu lūkšanu, tas ir tikai paraugs piemērs. Tev mājās nebūs kanceli, tā ir tādas līdzības. Tev jāsasniegs svētā vieta. Un tad, kad tu nonāksi svētā vietā, es tev pastāstu, kā tev visi, kad tu nonāksi svētā vietā, tu nostiprināsies, tavu lūkšanu nostiprināsies. Un aktivizēsies. Tu sāks aktivizēties. Un tu vairs neatkārt uz vienu tos pašus vārdus, bet tu jau sāksi Dievu slavēt. Nav tā? Nav tā, ka jūs izlaužaties cauri tām miesīgām lūkšanām. Jau jūs jau sākat Dievu slavēt. Jūs jau tā lidojat jau. Nav tā? Jūs jau tā vārdi jau plūst paši no mutes jau tur. Nav tā? Viss jau tur, yes, jau tur. Jau tu vairs neatkārt to Dievam saki, un tev vārdi jau tur iet, un tu Dievs slavē. Neatkārt to vairs vienu to pašu. Emocijas atnāk, reiziem sāk raudāt. Nav tā bijis asars plūst par baigiem piedzīvot Dievu. Nav jums tā, ka piedzīvot Dievu? Igor, tev nav tā, ka piedzīvot reiziem Dievu, ka jau tu izlauzies caur tam iesi. Un sāk Dievu tūmā, sāk asars jau tuvāk, ka tu esi jau asars tecē. Emocijas sāk... Un, jo Dievu klātbūtnē rodas pārmaiņas, nav? Dievu klātbūtnē pārmainās. Mēs pārmainamies Dievu klātbūtnē, ne jau, kad mēs miesā mēs pārmainamies. Miesā mēs neko nemainamies. Es, kad biju bez Dievu, kad es vēl nebiju pieņēmis Jēzu, es visādi centos mainīties. Es pastīšu godīgi. Es centos mainīties visu, un neko es nemainījos. Kāds es biju, tāds es biju. Es nezinu, es biju izmisumā. Es nevajag, kur tās Dievas ir, man nekas nemainās. Un tad, kad Dievas ienāca manās dzīvē, piedzim no augšanas un gāju uz dievkalpēm, un kad sāk piedzīvot Dievu, tad sākās izmaiņas. Tādas izmaiņas,
Pat mans dziedināja slimo sirdi, man dziedināja viss. Dieva klātbūtnē, Dieva tūmā. Es nokritu uz grīdu, bļāvu, Jēzu, es tevi mīlu pa visu zāli. Piecēlos no grīdas augšā, sirds bija dziedināta. Vai līdz šai dienai strādā kā pulkstenis, man bija sirds aritmija. Galīgi sirds bija beigta, man vispār bija pārsatieni. Dieva tūmā, kad mēs nonākam Dieva tūmā, sākas pārmaiņas. Slava atnāk no šīs svētās vietas. Slava nenāk ārējā pagalmā. Kamēr tu esi tenī ārējā, kamēr tu esi miesīgi, Igor, ne? Tur nav slava nekāda. Slava, tur nenāk slava, kamēr tu miesā. Tur visu dar miesa. Tev nav nekāda slava, tā ir vienkārši tukšu vārdi. Tukšu vārds, un tu... A, kad tu nonāk Dieva tūmā, kad tu iedi, svaidījumā, tāda ir slava, pareizi. Dieva slava, tu jau... Tev vārdi plūst no tevi. Pareizi plūst. Un Sātana balss paliek vien klusāka, pareizi. Dieva balss paliek vien spēcīgāk, Jēzus balss vien spēcīgāk. Un Sātans viens klusāk. Un neviens vairs tev ausīs, tu nestāst kaut kāds muļķības. Viss aiziet projām, pareizi. Viss tas, kas sākumā bija. Sākumā tu cīnies, apēc tam vairs tu necīnies, pareizi, ka tu ieeji. Un tev vairs nav nogurums, pareizi. Nogurums viss aiziet. Miegs vairs nenāktu, un slava, kungs, slava, palēcinien citreiz, skrien pa istabu, aizdomā, kas ir sacensības, skrien pa istabu, slavēt Dievu lēkā, dzied dziesmas līdz slavēšanas grupa, ieslēdz datoru, tur iet slavē, muņķan, tas bozraš džēņi, tur es lēc pa gaisu, sirds deg, jā. Un Jēzus balss paliek vien spēcīgāk, pareizi. Un jo tu tuvāk esi dacītei tev, tev svētākai vietai, jo tu tuvojies, jo tuvojāk, jo tu sāc sajust Dievu, pareizi. Šeit ir svētā vietā, tur viss svētākā. Un kad tu jau eji uz svētāko vietu, ir tāds dziesmas svētākā vietā, es ieiet savu Jēzus asinību, zini to dziesmu? Kad tu ieji svētākā vietā, tu sāc sajust Dievu. Un padzīt to jūtciklu haosu savā galvā, viss iet projām. Viss tas jūtcikls, kas tev bija iepriekš galvā, viss tas iet projām. Bet ziniet, ka var būt šajā vietā arī vēl stundu, šajā vietā vēl var būt stundu. Vēl var būt. Bet šajā vietā jau tu slavē. Svētā vietā jau tu slavē Dievu. Tur vairs tu slavē, slava. Un raksti sāk atdzīvoties. Bībeles raksti sāk dzīvi, atver bībeli vaļa, un Dieva tūmā raksti sāk dzīvi, viss sāk saprast, kas tur rakstīts. A miesīgi, ja tu nesaproti neko, pareizi, miesīgi, ka tu vas. A kad Dieva godībā svētā vietā, kad tu Dieva tūmā, tu jau sāk saprast. Viss arī, kas tu raksti atdzīvojies. Un sāc tu iegaumēt, ko tev saka svētais gars. Svētais gars sāk runās uz tevī, caur rakstiem, caur dzīves situācijām. Un tu sāc dziedāt dziesmas, nav jums tā, sāk dziedāt dziesmas Dievam, no dvēseles sāk dziedāt, pat savus vārdus jau pat dziedi. Nemaz neskaties uz tev sienu tos vārdus, un neskaties, kur tev pierakstīt vārdu, sāc jau pats dziedāt Dievu vārdus, pašam plūst, sāc dzīvi slavēt ar saviem vārdiem, jo plūst, sāc dziedāt. Un pats brīnēs, es agrāk jums nezināju tāds dziesmas, jo dziesmas Dievam. Paši sacerēt dziesmas, un jo tu sāc attīrīties, tu tiec mazgāts, Dieva tūmā viss aiziet, viss liekais iet projām, viss liekais sirds paliek labāk, mīļāk, tīrāk, un jau jūtceklis galvā iet prom, neskaidrības bailes, nu, viss tā nolaidētība, viss vainas apziņa, kas bija sākumā. Tie visi sāk pazūst. A sākumā bija pareizi. Neskaidrība, bailes, kaut kāds jūtceklis, haoss, nolēdētība un vainas apziņa bija sākumā. Atkārtošanās. Un sākumā bija tā, ka liekas, ka tev Dievs neuzklausīs tavu lūkšanu. Zini, šaubas, neticība. Bet, ka jūs nonākat svētajā vietā, tu pienākat svētajā vietā, tad jūs ticat un šis šaubas sāk pazūst.
Un galvenais sākās izmaiņas sirdī. Zini, kas ir pats svarīgākais? Ka jūs nonākat tenis svētajā vietā, sākas izmaiņas sirdī. Tev tiek gars satriekts, gars tavs. Viņš tiek salauts. Zini, tavs gars jau savienojas ar Dievu, viņš jau mainās. Viņš ir, tu izlauzies, tuvāk Dievam, saproti. Un tas arī Bībelē rakstīts. Ziniet, kā tajā vietā, kur ir Dievs, ja, kur ir Dieva tūms, ziniet, kur tu nonāc tuvāk Dievam, neviens dēmons vairs tev nevar redzēt. Un viņš netiek tavā iekšpusē. Viņš vairs nezin tavas domas. Viņš tiek atraidīts no tevīm. Visi tie ļaunie gari, kas tev no sākuma traucē, kad tev ir miesība, tie visi no tevīm. Un to saka Bībele. Ījaba grāmatā 28.7 rakstīts. Teku uz turieni nepazīst ēglis, tā apslēpta arī vērīgā vanaga acī. Vanagi tie ir dēmoni. Jo dēmoni, saproti, dēmoni, nu, var iet sākumā varēja dēmoni, pareizi sākumā stadijā varēja dēmoni jums būt klāt, tūmā jums būt, jums tur visādi šaubas veist, mocīt jūs varēja ārējā pagalmā. Bet šajā svētajā vietā durvis viņiem aizverās, saproti, ka tu no... Tuvojies Dievam, nonāc Dievu tūmoj, durvis dēmonim, Jēzus aizver durvis, svētais gars aizver ciet, ka tu tuvojies Dievam. Nav tā, tuvāk Dievam, ka tu dēmon aizveras durvis viņiem. To jau saki, Bībā. Vēlreiz nolasīt to citā. Teku uz turieni nepazīst ēglis. Un tā apslēpta arī vērīgā vanaga acī. Vanagi tie ir domā dēmoni. Un tā vieta ir apslēpta. Un to ceļu uz turieni nepazīst, nu ļaunais, nepazīst ēris. Un dēmona acī tas visi apslēpts. Viņi vairs tev neredz. Dēmoni vairs tev netiek klāt. Viņi varēja mocīt tikai sākumā. Šeit viņi vēl redz, iedomājies, šeit vēl viņi tev redz, šeit, svētajā vietā. Bet vissvētākajā vietā jūs redz tikai Dievs. Dēmoni vairs tur klāt netiek, vissvētākajā vietā. Tas ir jau Jēzus tūmā. Dēmoni vairs tur nav. Vissvētākā vietā, šeit vēl viņi redz tev. Viņi klus, varbūt tas kaut ko tur papīkst. Viņi jau spēki viss pazaudējuši. Bet vissvētākā vietā viņi vispār pazūd. Vanaga acī tas ir apslēpts. Nu, tas ir dēmoniem tur ir apslēpts visu. Tekus tur ir nepazīstētis, tā apslēpta arī vērīgā vanaga acī. Neviens dēmons nevar ilūkoties tur. Un tālāk rakstīts, lepnie zvēri neizmanto šo ceļu. Un arī jauns lauva neiet par to. Jauns lauva, nu sātans. Tur citā tūkojumā rakstīts šakālis, neiet par to. Mums ir jauns lauva, šakālis. Sātans neiet par to. Sātans vairs netiek, neiet par to. Ījaba 28.8 rakstīts. Lepnie zvēri neizmanto šo ceļu. Lepnie zvēri neizmanto. Un arī jauns lauva neiet par to. Tas nozīmē, ka dēmoni neiet par to ceļu vairs. No, ka sādans vairs tev netuvojas. Kā tu tuvākais Dievam, sādans vairs tev klāt netiek. Forši? Un kad tu nonāc tani vissvētākā vietā, kad tu ieeji, tad Dieva dēls kļūst vienots ar tevi. Tad Kristus gars savienojas ar tavu garu. Saproti? Forši? Savienojies tad Dievu garu. O, tad tu savienojies. Neviens sātans vairs tev klāt netiek, neviens tev vairs ausīs nečukst, neviens tev neko vairs, tu jau esi Dieva slavā, saproti? Bībele saka, kas savienots ar to kumu, tas ir viens gars ar viņu, viena sirds ar viņu un viena persona. Tu kļūsti par vienu personu ar Dievu. Un tajā vietā, kad tu nonāc Dievu klātbūtnē, izpildās šie raksti. Igor, tajā vietā izpildās šie raksti, kas visi. Kad tu nonāc Dievu klātbūtnē, tad visi tie apsolījumi
kas te ir rakstīts, tie ir izpildīti. Sakiet, Kristus ir manī. Un es esmu viņā. Un Kristu nav nosodījuma. Kristu mēs esam taisnoti. Un mums ir pilnība. Sākumā es biju atdalīts no Dieva. Atdalīts. Bet šeit es iegūstu pilnību. Es to nonāku Dieva tūmā, es iegūstu pilnību. Es esmu savienots ar Dievu. Vienots ar Dievu. Un šo vienotību es piedzīvoju Jēzu Kristu. Jēzu Kristu. Vienotība ar Dievu piedzīvo Jēzu Kristu. Un jūsu dzīve ir jau, var teikt, un būs Jēzu Kristu. Pareiz Jēzu Kristu. Un jums var būt grūtības tur, saprot, tur. Varbūt paiet stunda, lai izlaustos, pareizi. Bet tas ir to vērts, pareizi. Ir vērts pacīnīties, lai nonāktu svētajā, vissvētākajā vietā. Jūs cīnaties ar lūkšanās? Es cīnos, vai esi daudz arī pazaudz, zaudējis. Tad es godīgi daudz arī pamets reizes lūkšanas. Aizgājis gulēt, visādas lietas, vai cik reizes uznāk tik šausmīgs miegs, un pilnīgi nezinu, ko izdarīt. Un jums nav tā bijis? Tik nenormāls miegs uznāk, pilnīgi. Bet vajag izcīnīt. Vajag tā, gribas iet vissvētākajā vietā, Dieva tūmā. Un ziniet, ka Dieva klātbūtnē vārdi vairs nav vajadzīgi. Tev vairs pat nekas nāk. Ja tu nonāk pilnīgi Jēzus klātbūtnē, tev pat nav jārunā. Vienkārši pacēl rokas un Dieva godīgi nonāk. Tev tirpoņas iet cauri. Man tagad iet tirpoņas. Oi, fū, tiešām savu tirpoņas iet cauri. Es tad runāju, es nonācu Dieva tūmā. Man ritīgi tirpoņas iet. Pilnīgi te tāds zošāds vajagiņas ar mēstiem. Dieva klātbūtnē vārdu vairs nav vajadzīgi. Saproti, tu stāvi un baudi Dieva klātbūtnē. Forši, tev pat nav jārunā. Oh, Dievs dara, viņš darbojās pie tevī. Viņš tev dziedi, viņš tev atbrīvo, viņš tev iztīri, viņš tev rada par jaunu radījumu. Tu esi vesels. Jo Dieva klātbūtnē ir klusums. Ziniet, ka Dieva klātbūtnē ir klusums. Pilnīgā Dieva klātbūtnē ir klusums. Klusums. Miers. Klusums. Apstājies tad un atzīsti, ka viņš ir tas kungs, viņš ir Dievs. Viņš ir Dievs. Un ziniet, kad cilvēks aiziet no Dieva klātbūtnes, no tās Dieva klātbūtnes, ka viņš aiziet, nu ne jau pavisam aiziet, nu ka viņš iziet no tās lūkšanas, ja? Nu ka beidzās lūkšana. Viņš nes to līdzi sev, saproti? Ka tu esi dabūjis no Dievu to svaidījumu, ka tu saņem to Dievu klātbūtnē visvērtākā vietā. Tad tu izēji uz ielas un tu nes līdzi visu to. Tu nes līdzi. Un cilvēki, kas tev apkārt sajūt Dievu klātbūtni, saproti? No tevīm. Jums nav tā bijis, ka tu pieeji pie kāda cilvēka un sajūt no tevīm Dievu klātbūtni. Pēc lūkšanām, bet tu pieeji. To viņi runā, viņš sajūt Dievu klātbūtni. Un viņi skatās tu uz tevi un atpazīst, ka tu esi bijis kopā ar Jēzu. Tev seja spīd. Atceries, ka Mozes izgāja no Dievu klātbūtni. Viņam tā spīdēja seja. Pareizi, ka tur apžilba viss. Apžilba. Ziniet, ka tu izēji no Dievu klātbūtnes, ka tu esi Dievu tūmā pabijis, ka tu izēji uz ielas. Cilvēki jūt, ka tu esi bijis lūkšanās, ka tu esi Dievu klātbūtnē. Nav tā. Tev pat izmainās sejas krāsa. Tu pat... Un kad tu smaids, šitāds. Smaids. Man vienreiz bija tādī Maritim hotelī. Jēncīts sludināja, zinu, dievkalpojums. Jēncīts, mācītais Jēncīts. Tā bija man draudz iepriekš, tāpēc es vienmēr par to draudz daudz zinu un staru. Beidzās dievkalpojums, es izgāju no dievkalpojuma ārā, no dievkalpojuma ārā. Tādas pārlaimi man bija, tāds dievu tūms visu laiku man bija. Es braucu tramvajā ar cilvēkiem, man tāds smaiņas, tāds prieks, es skatos, visi tik forši, visi tie cilvēki ir labi, tik laipni.
visi tik patīka, smiekli nāk, nevis kaut kāds stulbi smiekli, bet tāds prieks. Un viena tāda meitenes bija līdz, un tā arī, mēs viens uz otru skatāmies un smējāmies, zini? Mēs nevis smējāmies, tā kā mēs būtu kaut kāda aptaurēta vai kas, bet Dieva klātbūtnē pabijuši. Un viņi domā, šie laikam zālīti sapīpējušas, es baidzu. Mums no laimes nāk smiekli, no Dieva tūma, Dieva svaidījums, zini? Svaidījums, pabijuši Dieva tūma. Tāda Inese bija tāda, no Āsie Ezo Kristi, mēs braucam visu tādu tramvaju un nāpes smējamies un nevaram paslēpies uz viens un uz otru un domās, ka nu, no malas liktos ar bišķiņu, tu esi tāds jocīgi, bet tu esi bijis Dievu klātbūtnē, tev smaici šitāls līdz augšai un tevi tāds prieks, zini, viņi vajag domā, ka sapīpējušies, zini, zālīti, no, smējās tur visu, prieci visiem, kad runāties, tur visiem stāstīt par Dievu, visi tik laimīgi jauti. Gribas Dievu tūmā būt visu laiku, pabūt katru dienu. Gribat? Un ja jūs tā katru dienu rīkosieties, tā kā es teicu, atcerieties, ka sākumā vienmēr būs grūtības lūkšanās. Nu nevienmēr varbūt tas jums nav grūtības, man vienmēr ir. Es par sevi stāstu vairāk. Varbūt, ka jūs reiz lidojat iekšā Dievu klātbūtnē. Bet parasti ir no miesīgas sākās, viss miesīgas sākās. Un sapriet, kad jūs pārvarēsiet to miesīgu, ka jūs pietuvosieties Dievam, varbūt paiet stundu, un 45 minūtes, varbūt 5 minūtes kādam paiet. Es nezinu, varbūt 5, varbūt minūte tikai. Au, pasaka, uzreiz jau, au, Dievs pieskarās un sāk. Nav jau obligāti kaut kāds noteicis laiks ilgs, citam ilgāk, citam ātrāk. Un kad tu izlauzīsies līdz tai svētajai, vissvētākai vietai, tu pārvērtīsies no spožuma un spožuma, saproti, ka Kristus līdzībā, saproti? Tu sāks no spožuma uz spožuma. Bībā saka, tu no spožuma uz spožuma tu pārvērtīsies. Kristus līdzībā. Un kad mēs nepārvēršamies Kristus līdzībā, ja mēs tur paliekam, apēdam to maizīt un aizmūkam prom, mēs esam tālu no viņa, saproti? Mēs esam tālu no Kristus. Tāpēc jau neticīgi cilvēki, viņi tālu no Dieva, saprat, viņi tālu, viņiem vajag piedzīvi no augšanas, viņi tālu no Dieva, viņiem tu stāsti par Dievu, stāsti, jau pilnīgi jau vairs nezinu, kur vairs ko stāstīt. Un visu laiku, kamēr viņi nepiedzīvi no augšanas, viņi nesaprot, svētais gars viņiem neatklāja Jēzu, viņi nesaprot. Es jau viņam nepārmetu, viņam vajag piedzīmt augšanas, vajag pieņemt Jēzus. Pareizāji, Aigis man par telefonu visiem saviem radiem stāsta. Viņam tad mazāk jau sāk stāstīt, bet viņi lūdz vairāk, bet no agrāk stāstīt. Nekas nemainās. Kamēr cilvēks nepiedzīmst augšanas, viņš nevar būt savienots ar Dievu. Dievs viņu nesavienojas. Viņa tūms, viņa klātbūtne maina mūsu. Dieva klātbūtne maina mūsu. Vispirms jāpieņem Jēzus, lai mēs mainītu. Tikai cilvēks, kur rakstīts Jējabā 28:9, tikai cilvēks pieliek savu roku cietējiem iežiem un apgāž kalnus no pašiem tiem pamatiem. Tas nozīmē, ka Dieva klātbūtnē kalni novācās no tavas dzīves. Mūri sabrūk. Kalni novācās. Atceries, Jēriks mūri sabrūk. Atceries, ka viņi gāja tur riņķi, slavēja Dievu ļāvu, un Jēriks mūri sabrūk. Dievu klātbūtnē mūri sabrūk. Kalni novācās. Un tālāk rakstīts, Ejaba 28:10 klintīs viņš izcētējas, un visādi dārgumi atklājas viņa acīm. Tikai Dieva klātbūtnē atveras jūsu sirdis. Dieva klātbūtnē atveras jūsu sirdis. Un te rakstīts, es tā palasīšu bišķi no Bībeles. Ieba 28:11. Viņš aizver apakš zemes ūdens zīstas, lai no tām nekas neraso un nesūcas cauri, un tā izceļ gaismā apslēptās bagātības. Tieši kad tu tojies Dievam, ja? Viss, kas nav ar Dievu, viss, kas tavā dzīvē nav ar Dievu, viss tiek saistīts. Viss tiek saistīts. Visas tumsas spēki tiek saistīti. Viss tumsas spēki no tevīm aiziet. Dievu klātbūtnē tu tiek atbrīvots no visiem ļauniem gariem, no visiem demoniem, no visiem
sliktām lietām. Tavs sirds tiek apgraizīts, viss noņemts sliktais nost. Viss tiek saistīts. Dieva pakļautībā viss notiks. Ja mēs pakļaujamies Dievam. Bībele saka, ja mēs lūksimies, no sirds lūksimies, no sirds. Nevis reliģiozi, nevis miesīgi lūksimies, bet no sirds, ka mēs ieiesim svētajā vietā, kad mēs lūksimies, mēs redzēsim rezultātu. Un es teikšu jums, jūs zinat, jo daudz ko spēja taisno lūkšanas, ziniet? Daudz ko spēja taisno lūkšanas. Kas ir no visas sirds, ziniet? Kādas lūkšanas Dievs uzklaus? Kādās lūkšanās tev jāiet, lai tās būtu no visas sirds, lai nevis no ārēja tavu lūkšanu būtu? Zini, tā kā farizējiem, ārēji, zini? Ārēji. Viņi tur stāvēja no obiem stūriem redzēt, ka viņi lūdz Dievu, zini? Viņi stāvēja uz ielas stūri, farizēja, lai no abām pusēm redzētu, ka viņš lūdz Dievu, zini? Lai viss ievērot, zini? Liekulība, zini? Liekulība. Bet lai tava lūkšana nebūtu ārišķīga, zini? Ārišķīga. Bet lai būtu no sirds ziļumiem, no šeienes, no iekšienes. Tā tiek uzklausīt, tā daudz ko spēja. Lūkšanai, es saprotu, jābūt spēcīgai un pastāvīgai. Spēcīgai un pastāvīgai. Mums ir jāiemācās mani arī man katru dienu lūgt Dievu. Ziniet, ka, ja mēs katru dienu lūksim Dievu, es jau nelūdzu katru dienu, teikšu godi, gribās lūgt katru dienu, bet man Sātans arī cīnos ar savu miesu, ar savu ārišķīgumu, un cīnos daudz. Un miegs nāk un visādi cits lietas. Bet lūkšanai jābūt ir spēcīgai un pastāvīgai. Jo Jēzus teica, neatdziestiet, neatdziestiet. Viņš teica, vēl viņš tiem stāstīja līdzību par to, ka tiem aizvien būs lūgt Dievu un nebūs pagurti. Jēzus teica, jums būs lūgt Dievu un nepagurti. Gribas pastāvīgi lūgt. Gribas būt Dievu tūmā katru dienu. Gribas svētības no Dievu. Gribas būt Dievu klātbūtnē. Ora, lai mēs sēra kēlesē. Un tagad ir tāda Dievu tūma. Var atkārt man pirmais, otrais, trešais un tas... Kāds rakst vietas? Nē, nu, tas svētums vai svētākam, kāds bija sākums. Nu, tā kā... Pirmā daļa bija ārējais pagalms. Tas bija ārējais pagalms. Tā ir... Var teikt, miesīga lūkšana, tas ir sākums. Īstenībā nemaz nelūdzies. Tu vienkārši izsaka vārdu miesīgi, tas ir ārējais pagalms. Un te ir svētā vieta, nu tas līdz ir, un tā ir vissvētākā trešais. Un tev, kad tu lūdz, tu tojies svētai vietai, tu tojies pamazām tojies, tikai nepagursti. Un cīnies, izcīni, tad tu nonāc. Šī svētajā vietā tev vēl dēmoni tev redz vēl, tu nu, vēl redz. Un tad, kad tu aizvirzies līdz vissvētākajai vietai, kad tu nonāc vissvētākā vietā, tur vairs dēmoni tev vairs neredz. Vanagā acis tiek apslēpta. Viņi vairs tev neredz, viņi vairs tev neko nevar izdarīt. Tu jau lido, tev vairs dēmoni netraucē. Tev neviens nekas netraucē. Miegs vairs nenāk, spēks, leic skrien, ej, slavē Dievu, tu esi izmainījies. Viss ir aizgājis, Igor, miegs pazudis, viss ir aizgājis. Ja tu izcīni, vajag izcīnīt. Ir cīņa reizē, nevienmēr. Jo tu vairāk lūks, jau mazāk cīņa būs. Es zinu, ko man teikšu, ja tu katru dienu lūks, jo katru dienu būs nevien mazāk un mazāk cīņa, pareizi. Nevien mazāk cīņa. Jo tu retāk lūkšu uz lielāku cīņu. Ai, kā gribas lūkt pastāvīgi. Davai saņemsimies visi un lūkšim pastāvīgi Dievu. Centīsimies. Nu, vismaz centīsimies. Un neēdīsim sviestmaizītas lūkšanas laikā. Varat ēst, bet tu būs jāsāk viss no galva. Pēc katras vien. Es teicu, lūdzam, lai nepagursim. Lūksim un nepagursim. Nenodzīsīsim. Neapslāpim. Degsim uguns. Uguns, gribat uguns, lai uguns, iziet ārā uz ielu, uguns, ej pa ielu un visi cilvēki pienāk klāt, spiež tajā roku, kas tad tevi manda notic, kur tu tāds šodien tāds smaidīgs un tāds
patīkams visiem, vai ir, ka tu jau tagad gaismu nesēsi. Man bija šitā, es pateikšu, es vēl nebiju ticīgs, es jums ātri vēl izstāstīšu, es vēl nebiju ticīgs cilvēks, man bija tāda liecība īsti. Un man viens draugs bija nācis pie Jēzus, tāds Guntars, draugs Talsos, es dzīvoju Talsos, viņš bija nācis pie Jēzus, es biju pilnīgs neticīgs cilvēks, es tur visu lietoju, visu tās draņķus, visu alkohols un narkotikas un visu tālāk, viss, kas ir pasaulē slikti. Un es tagad jau nomocies, tas Guntars, tas arī kādreiz bija narkotikas lietojums. Un viņš aizgāja pie Jēzus, es nezināju, tagad es ēdienies pa ielu Talsos, skatos, nāk Guntars pretī, spīd visu seju. Smaids līdz šejienē, Guntars tad ir pelēks, bāls, tik smaidīgs, tik skaists, izmainījies dzīves, Guntar, kas tevi? Tev, Andri, tas pats varbūt nāc pie Jēzus, es kāds Jēzus, kas tu, kur? Tu gribi to pašu, kas man, nāc pie Jēzus. Viņš kļuva par kristieti, viņš izmainījies pilnīgi, es uz viņu skaties, un tad es savu domāju, ka tas arī tāds grib būt, un tad es pakluso savu dievmeklēt. Es ieraudzīju, ka tas ir Guntars tāds, un es arī gribēju tā kā viņš būtu, un es viņam bija kauns teikt, es paklusā sāk iet uz baznīcām, paklusā vienam nestāstīju. Un tā gan tā pamazām, kamēr nonāca mamma tur lūdzu un visu, un gāja tur tādās reliģiozās vietās, un nekas nenotika, bet beigās nonāca vasaras vai draudzēns, Dievs pieskārās, pieņēma Jēzu un izmainījās visu dzīvi. Bet Guntars man bija liecība. Liecība, viņš bija Dieva klātbūtnē pabijis, viņš man nāca pretī, viņš smaidīja, un viņam bija seja starojoša. Es domāju, Guntar, kas ar tevi noticis? Es domāju, kur viņš visu laiku bija tāds pelēks, tāds kaut kā, un pēkšņi viņš tāds iet. Viņš bija pieņēmis Jēzu, un es uz viņu paskatījos, es domāju, es arī gribu tāds būt. Bet es nezināju, viņš man teica, es tā īsti vēl nesapratu, viņš nāca pie Dievu, nāca uz Dievu kalpojumu, un tā arī tāds būs, bet es domāju, man tā neēd bija teikt, es domāju, kaut kā vēl nebija, nu, zini kā, jau neticīgs cilvēki. Bet pakluso, es sāku meklēt Dievu, pakluso. Tā kā, kad mēs būsim Dievu tūmā pabijuši, vissvētākajā vietā cilvēki mūs to redzēs. Viņi mūsos to redzēs. Tu izies ārā, tu varbūt pats to nemanīs, bet viņi to redzēs. Un viņi redzēs, vai tu esi bijis Dievu klātbūtnē, vai tu neesi bijis, saproti? Ja tu nebūsi kādu mēnesi lūdzu Dievu, viņi jau redzēs to. Ja tu būsi kādu dienu lūdzu Dievu, viņi jau redzēs, viņi pat sajūtīs no tevi to. Ka to viņiem runās, ka to dacīt evaņģelizēs. Viss mainīsies, tev vārdi paši plūdīs. Es vairs nevaru evaņģelizēt. Man bija šitā te, no, es ātro pēdējo izstāstu, mēs beigsim. Es braucu no... no Krista pasaules, no Dievkalpojuma, arī no Maritim hotela, un pēc Dievkalpojuma. Un arī saņēma Dievu tūmā to svaidījumu, un iekāpu tenī autobusā, braucot uz Talsiem. Man apsiedās blakām neticīgs cilvēks, ja? Nu tāds neticīgs cilvēks. Un es visu ceļu ar viņu runāju par Dievu. Un ziniet, man vārdi paši plūda no maniem. Es Bībeles pantus citēju. Es pats brīnos, kur es visu šitos zināju. Svētais gars, kas sāk runāt, kad savu tevi, Dievu, tu pat nevar apklūst, tev viņš nāk, viņš tev dod to vārdus, viņš tev runā, un tas cilvēks pieņem Jēzus tur, kad autobusā, un pēc tam kļuva par kristieti. Nu jā, Dievu tūlumā, Dievu klātbūtēm, cilvēks mainās, arī apkārtēji mainās. Tā kā tas viss notiek, Un tagad mēs palūksim par jums, par jūsu veselības problēmu, par katru ikvienu cilvēku. Mēs palūksim, lai Dievs jūs dziedina, jo Dievu klātbūtnē mēs tiekam dziedināt. Atbrīvot no visa, mūsu dzīves pilnībā mainās Dievu klātbūtnē, Dievu tūmā. Mēs ejam no spožuma uz spožumu. Iedomājies, mēs ejam no spožuma uz spožumu. Mēs paši mainamies no spožuma uz spožumu, Dievu tūmā. Forši, noderēja kaut kas jums? Jā. Sapratāt? Alise, saprati? Alise? Jā. Sapratāt? Ko es gribēju pateikt? Es mēģināju. Man Dievs tā liek, es tur... Puns, man liek, to es runāju. Citreiz ar kaut ko citu liek runāt. Šoreiz man tā liek. Tā, tagad mēs lūdzam. Pa priekš palūksim vispārēju lūkšanu. Palūksim, lai svētais gars ar savu spēku nonāk šajā vietā un pieskarās katram ikvienam no mums. Un kas... Nav vēl atdevs savas sirdes, savas dzīves Jēzum pilnībā. Tas šī brīdī to varēs izdarīt.
Jo pats lielākais brīnums, ir cilvēka glābšana. Ziniet? Pat brīnums ir dziedināšana, bet vislielākais brīnums ir tad, kad cilvēka dvēsele gars ir izglābts Dievam. Tas ir pats lielākais brīnums, pats svarīgākais. Jo tad tu pavadīsi mūžību kopā ar Dievu. Un tavs vārds būs ierakstīts dzīvības grāmatā uz mūžīgiem laikiem. Un tavs vārds tiks ierakstīts dzīvības grāmatā uz mūžīgiem laikiem. Uz mūžīgiem laikiem. Alleluja, kungs, Dievs, alleluja. Alleluja, kungs, alleluja, Dievs, kungs. Mēs tev pateicamies, Dievs, kungs. Mēs tev lūdzu, Dievs, kungs, par katru cilvēku, mans, Dievs, kungs, kas ir šeit. Kas vēl nav atdevis savu sirdis Jēzum, kas vēl nav to izdarījis, Dievs, kungs, šajā brīdī es lūdzu, Dievs, kungs, svētais gars, runā uz šo cilvēku, runā, mans Dievs, kungs, uz šo cilvēku, jo tas cilvēks atver savu sirdi Jēzum, viņš atver, un viņš pieņem to lēmumu šajā brīdī un ieaicina savā sirdī Jēzus Kristu. Katrs ik viens, kas to nav izdarījis, katrs ik viens, un ja arī izdarīs to, var kopā vienkārši atkārtot šo lūkšanu, jo viņš jau ir glāts, tas cilvēks, viņa vārds jau ierakstīts, ir dzīves grāmatā, bet atkārtot var šo lūkšanu. Bet kas nav to izdarījis, lai lūdz kopā ar manim, lai lūdz. Nav jānāk obligāti priekšā, var sēdēt uz vietas un vienkārši atkārtot šo lūkšanu. Un ieaicināt Jēzu savā sirdī, Jēzu savā sirdī. Un sakiet tos vārds, ko es saku. Tā, pie sevis var, bet var arī balsī, var skaļāk teikt, var arī klusībā pie sevis teikt. Halleluja, kungs. Es tev lūdzu, dārgais kungs Jēzu, nāc manā sirdī. Saki, dārgais kungs Jēzu, nāc manā sirdī. Piedod manus grēkus. Atbrīvo man no visa, no visa ļaunā, no visa sliktā. No visu, ko es iepriekš esmu savā dzīvē sastrādājis un izdarījis, Dievs kungs, nomazgā savām dārgajām asinīm, Dievs. Es ticu, ka Tu, Jēzu, nomiri par mani. Un es ticu, ka Tu šodien esi augšām cēlies, un ka Tu esi Tēvam pie labās rokas, un ka šodien ir Tevis sūtīts uz zemes svētais gars. Svētais gars, ienāc manā sirdī, piepildi mani. Piepildi man dzīve, piepildi man sirdi ar savu garu. Es pasludinu un apliecinu, ka es esmu no jauna atzimis Dievam. Paldies Tev, kungs, paldies Dievs, ka esi. Esmu kļūst par Tavu bērnu, ka mani grēki ir piedot tagad, un kad es esmu ar Tevi, Jēzu, ka Tu esi manā sirdī, ka svētais gars ir manā sirdī. Paldies, Dievs. Paldies par glābšanu. Un es apsolos, ka es apmeklēšu draudz, ka es apmeklēšu dievkalpojumus, ka es lasīšu Bībeli, ka es lūkšu Dievu, ka es kalpošu Dievam un ka es sludināšu Kristus evaņģēliju. Jēzus Kristus vārdā. Paldies Tev, Dievs, par glābšanu, par piedošanu, par mūžīgo dzīvību. Un es ticu, Dievs, kungs, ka tagad es esmu Tavs bērns un mans vārds ierakstīt dzīvības grāmatā uz mūžīgiem laikiem. Paldies Tev, Dievs. Paldies. Es ticu, ka es mūžībā būšu kopā ar Tevi. Paldies Tev.